11. janvārs 2016. gads. Man vēl skuj. Ah, bišķi sāk pirkt skujas. Es kā viņu leju to eglīti. Eglīti ļoti skaisti, ļoti skaisti. Es viņu tik skaisti, ka es viņu nepušķoju nekādām muļķībām. Viņu pārāk skaisti ir. Nu, 11. janvārs Liepāja. Es logu netaisīšu vaļā, es ceru logu. Vai Putina. Man dzīvoklī kaut kāda 15 grādi, 18, 19. Nu, nav pārāk silts. Ārā ir kā nulle, bet nu pa naktu. Pasies kā Putina. Pūkstens laiks. Pūkstens bišu pār 12. Nu, skaisti Putina, vienkārši. Tā ir. Tords ir, redzēt. Man bija kādreiz sen apakaļ. Bija tāds sapnis, tieši reiz pēc kārtas. Un sapnīca stāvēja tieši tagad stāv. Bet sniegs bija tās pēdējās mājas līdz šeitē. Iepatināt divu stāvu bija patināt. Tik daudz sniegs, viss bija koku galotnīgai. Tās krūmi iztījās koku galotnīcas. Nu, bija tās kupeniņas īstenībā. Viss tas laukums, tā māja, te bija itīgs liels laukums, tas tā mājas pa nebija redzama. Vispār te bija liels laukums bija. Un tur bija viss, arī tur viss. Viss iekšā, tās mājiņas, tur bija tāds, tai mājiņai bija redzama, pa augšē trīs logi bija redzama, jā. Tur jau tie trīs, te bišķi tik augš, redzama, vispār. Nu tā, tāds baigi sirialistiskais skats. Un mēs tagad domāju, es tagad padomāju, ka tomēr ir 2016. Gads 11. janvārs, negaidīju, ka būs sniegs, bet es tagad spētu šito vēsturi, tad no vēstures zināms, ka 60. Gados, kad bija atombumba izmēģinājumi, sākās ziema ļoti augsta pēc 60. Gadu. Es līdz tam būtu, te vai, kas to disks, te man tā, tā ir viss, tā ir, kafija jau uzspiešu, ūdens tie ir, nav, labi, uzspiešam pišķi, lai vārā savu, un fiška tāda, nekas skaisti, ļoti skaisti, viss te nosnieka, te ir tas kaputs arī tur jau ir, ai, nē, ieslēdz ārā, man jau ir, rakstu fiša. Tā. Variants tāds, ka 2005. Gada decembrī man zinām, kad ir trīs lielas atombumbas, kas tika uzspridzināts. Un Ķīnā, Ziemeļkorejā un Doņeckā tika uzspridzināts atombumbas. Nu, tās zināmās atombumbas trīs. Varbūt vēl kāds, varbūt vēl kāds desmit uzspridzināts. Lai atjaunot šādu bargu ziemu. Jo pēc atomu kara uzreiz iestājās ziema. Principā, nu, pāris nedēļas laikā. Mēnešu laikā iestājās. Nu, ja ziemas laikā, tas ir superīgs tāds, kas saucās. Nu, ar to tagad mēģinās kontrolēt laiku. Spridzinās atomumus. Atomumus ļoti daudz saražots. Krieviem ir, mēram, 110 tūkstoši atombumbas vai vēl vairāk. Viņi var katru ziemu uzspridzināt pa 100 atombumbām un darīt tūkstoši gadus. Tā kā, nu, ja grib viņi bargu ziemi. Nu, tāds man tagad viedoklis ir. Principā, ja kaut kas... Es vienkārši brīdinu cilvēkus, kur uzsnīgt ļoti daudz sniega. Ļoti daudz sniega. Es kaut ko esmu, kur Norvēģijā redzējis tāds mašīnas, kas brauc, un tur ir tās sienas, nu ir, viņi izbrauc lielas sienas, tur ir 6 metriem sniegs uzkrīt, 6 metri, tie divi stāv īstenībā. Ja krīt sniegs tā kā Norvēģijā, tad var uzticis 6 metri bija sniega kārta. Un ja šitā krīt, sniegs, piemēram, nu, nepārtraukt kaut kādus mēnesis, tad tā arī būs. Tad arī tā būs. Es jau tur rīkšu, lai tā nenotikt, bet, nu,
visi sapņi, kurus redz trīs reizes pēc kārtas. Bet es to esmu redzējis diezgan sen atpakaļ, kādus, nu, gadus, 5, 10 atpakaļ. Nē, nu, kaut kas tomēr ļoti sen atpakaļ. Es domāju, nu, tāds sapni nevar stāstīt nemaz, nevar stāstīt. Bet tas baigi, man izpīdies atmiņā, izpīdies. Nē, es domāju, ka nebūs tik trakti, nebūs bīzāks sīk, bet nu, tāda, vienkārši tāda, ka tā uzsnikt, es domāju, ka tas... Nē, galvenais vienāds tāds, ka tas sapnī, pats galvenais, kas sapnī grib izstāstīt, es jūtos, nu kā, es biju tā biezā kārta, un es jūtos, manā dzīvklī bija ļoti, ļoti silti. Saprot, variants tāds, ka... It kā ārā bija katastrofa, bet es jūtos komfortabli. Tas baigi, man baigi tas fascinēja, tas vienīgais, jā, kad, nu kā, jā, nu, pat biezā kārt, kad bija 6 metri uzsnigus, kas liktos, ko es tagad stāstu, tā būtu milzinīga katastrofa, nu, cilvēki to pārvarēja. Vismaz tajā sapnī, viss bija baigi darbā. Viss bija silts. Nu, tā māja bija viss, nu kā, es varu variants tāds, ka tu tās, ja ir tik biezs kārts, centā apkuri tik strādā, nu, nezinu, kā tu strādā elektrību kābeļu sarakstu kābeļu. Es nezinu, kā tas viss vispār, nu, vispār, ko es tagad stāstu, tas vispār kaut kādu šeizēju, vispār neklausīties, ko es stāstu. Jā, šis bija 2016. Gada, 11. janvārs. Es vienkārši skatoties uz sniegu, uz ko es vispār nebaz necerēju, ka būs. Es vispār necerēju, ka būs balda zimsa. Jo, ko eglītes ārā, redziet, viss izmetuši eglītes ir. Es eglītu turu mājās, var teikt, līdz 14. janvārim. Nu, līdz 15. Nu, 14. es izmetu ārā eglīt. 14. janvārī, es saucās Krievu jaunais gads. Pareiz ticīgais nestāv, dušas pēc, tur eglīt, nu, līdz tam datumam. Vienmēr, cik es sev atceros, arī ļoti sen atpakaļ mēs tik ilgi turējām. Krievi tik ilgi turēja karos tā eglīt, es arī tik ilgi turēju eglīt. Jo man nebija tā eglīte, ūdenī stāv, tā bija kafijas bunžā, viņa izstādīta ir ielikt tā. Varbūt parādīšu, kā esmu ielikt, ļoti viegli. Parasti tā kafijas bunža, man tāda kafijas bunža kaut kur tu patās. Vai nav? Ot tā, kur es šitādā kafijas bunžās iestādīju eglīte? Šitajā, es divas kafijas, kādreiz dupīju, kur man negaršoja. Un viņas izdzēt, bet, nu, iestādīju eglīte šitādā bunžā. Te ieliku trīs dēlīšu maziņas, kur iekšā avīzes bišķi aptina amortizāciju un iespēju deglītu, un man viņa ļoti labi stabili stāv. Un tas pilnīgi pietiekam. Bomžaktiks apskatīja viss. Tikko izviedu grūžišara, tukšu tā grūžkast. A, man arī grūžies, bet var pilnīgi, man jāiznēst. Es gribēju nest, bet bija vakar bija pikrāmērts līdz ausiem, vienkārši domāju, ko es medīšu. Nebija, kur liekt. At, nu, ko es varētu novēlēt? Daudz sniegu Latvijā. Es vienkārši redzēju to video, vai ne, video, ne, tādu bildīti, kur viens mākslinieks uztaisījis, kad brīvis piemineklis bija aprakts līdz zvaigznīm sniegā. Nu, viņai bija gaura un rokas tikai, jā, un tik daudz sniegu. Es rodiet, variants, nu, ja Liepājā varētu uzsnikt, nu, tie 8 metri 6, tad Rīgā varētu uzsnikt arī tik augstu, arī varētu uzsnikt. Nē, tas būtu vispār piekšā. Es nedomāju, ka, piemēram, Rīgā ekskursijā brauktu pa sniegu tuneli. Vilcieni varētu tikai aizbraukt, jo vilcienis tur būtu iztīrījis tuneli. Aizbraukt uz Rīgu pa sniegu tuneli. Labi, visiem, lai labs sniegs, lai ziemas prieki.